Viņam ir viena dzīvība, vajadzīga. Es ņemēju rindīt, tu paliec, tu patēst, tu paliec, tu patēst, tu paliec, tu patēst. Es esmu, tu patēst. Bet skaties, vai tu viņu redzi, vai tu nāk? Jā, viņš pie tā plaša tūka. Ir, labs! Yes, viņš uzmet to savu smoku, es tāds pagaidu. Es viņš vēl otrā pusē skatījās, bija labši, kad bija labši. Es vēl paspēju sahīloties. O, viņa ar...